Vokālajai grupai Pūtni koncerti Rīgas vecajā Svētās Ģertrūdes baznīcā marta sākumā jau ir kļuvuši par tradīciju. Bet tieši šogad, 8. marta koncertā, tika svinēta ansambļa 30. jubileja. Ne tikai dziedot, bet arī dzen čivinot, vītrojot, svilpojot un žubilējot. Tas sākās īstenībā ar vienu konkursu, kuru vajadzēja aizbraukt Somijā. Kaut kā notika koru konkurss meitenes, kuras jau bija sapulcējušās iepriekš, kuras kopā dziedāja korī Sindija Putnidārs, vienkārši meklēja otro altu un tādu tā kā vadītāju. Viņas pieaicināja mani. Tā es paliku šeit uz 30 gadiem. Vokālā grupa Pūtni izveidoja jaunu koncertēšanas stilu, ieviesa mūsdienīgu repertuāru, nebaidoties no drosmīgiem eksperimentiem mūzikā un tehniski sarežģītām kompozīcijām. Regulāra programmā iekļaujot arī pirmās profesionālas komponistas sievietes, vācu mūķenes, mistiķes, pravietes un medicīnisku grāmatu autoras, Bingenas, Hildegardas viduslaika pārpasaulīgos skaņdarbus. Tur ir kaut kas tāds, kas nav nevienā citā mūzikā. Kaut kas neizskaidrojams. Tā ir vienbalsība, bet tajā pašā laikā to izdziedāt ir sarežģīti un ir jāsajūt vienai otru. Un jāsajūt ir sevi un vēl to mūziku un to Hildegardas doto tekstu. Mīlestība ietiecas visā, tā ir gan dziļi zemē, gan uzlido augstu debesīs, tā ir katrā no mums, tā apdzīvojot visu. Koncertu programmu veidot kopā ar ērģelnieci Kristīnu Adamaiti, kuri jau jūtas kā ansambļa dalībniece. Skanēja gan viduslaika mūzika, gan mūsdienu latviešu komponistu skaņdarbi. Šoreiz laikam vadmotīvs bija Madars Pētersons iecere par šo astronomisko dabas parādību. Un tad es arī turpināju prātot, kas iederētos, domājot par cilvēku un par dabu. Kā cilvēks jūtas, kā dabas sastāvdaļa, ko viņš meklē, ko viņš atrod. Tas, ko viņš šokar uzbūra, tas ir respektīvi ne tikai tie Bingenas Hildegardas darbi, bet arī visa kopējā partitūra, ar ko tie bija apaudzēti. Un Pūtnu dziesmas un visi pārējās skaņu partitūra. Tas man vienkārši uzbūra kaut ko tādu, ko es nesāju patiesībā sevī visu laiku iekšā. Man bija tāda sajūta, ka mani atver un parāda man to, kas manī vienmēr ir. Pūtnu jubilējas koncertā ieklausījās Aneta Lesīte un Armands Rudzītis no Latvijas televīzijas.